Re, viss ēters ir te! Par kuru politisko spēku Latvijas pilsoņi būtu gatavi balsot šodien? Karš partiju reitingos ienesis būtiskas izmaiņas. Tā liecina SKDS pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veiktā aptauja, un jau plašāk par visu tūlīt ir gatava stāstīt Laura. Jā, šajā grafikā jūs redzat datus, kuri attiecas uz visiem balsstiesīgajiem, ieskaitot arī tos, kuri savu izvēli aptaujas brīdī vēl nebija izdarījuši. Un tādu ir daudz, un, protams, ka acīs uzreiz iekrīt saskaņas rezultāts. Šī ir faktiski pirmā reize, kad ikmēneša reitingos saskaņa nav pirmajā vietā, bet par visu pēc kārtas. Un tā martā par partiju apvienību jaunā vienotība balsotu 9,4% no visiem balsstiesīgajiem, un tātad šomēnes tā ir pirmā vieta. 7,7% balsotu par zaļo un zemnieku savienību, nedaudz mazāk, 7,2% par nacionālo apvienību. Tad sako jau pieminētā saskaņa ar 6,7% martā. Par attīstībai par balsot gatavu 5,4% balsstiesīgo, par progresīvajiem 4,9%, par Latvijas Krievu savienību 3,2%, pavisam nedaudz mazāk, 3,1% par konservatīvajiem, bet partiju Latvija pirmajā vietā būtu gatava atbalstīt 2,5%, vēlētāji nedaudz mazāk, 2,4% Latvijas reģionu apvienība. Tālāk seko partija stabilitāti, par šo partiju balsotu 2% vēlētāju, un tad seko ALDE Gobzem partija katram un katrai, un šo politisko spēku atbalstītu 1,9% vēlētāju. Bet par partiju Republika balsot 1%, par cilvēcīgu Latviju 0,3%, savukārt 0,7% balsstiesīgo būtu gatavi balsot par vēl citām partijām. Šie reitingi parāda sabiedrības saliedēšanos ap esošajām varas partijām, tā vērtē sociologs Arnis Kaktiņš. Karš, es teiktu, salīdzinoši sīkas, bet nianses ir ieviesas. Un tas lielais efekts ir tas, viņš vienkārši saistīts ar cilvēku psiholoģiju, ka tajā brīdī, ka notiek šādas lietas, tad ļoti daudz, tas bieži pat zemapziņā, ja? Viņi saprot, ka klau, izskatās, ka tas, kas notiek, tas ir kaut kas tik liels un briesmīgs, ka mūsu mazie sīkie kašķi jānoliek pie varas, pie malas, un ja mēs to spējam, ir kaut kā jāmēģina bišķi saliedēties ap esošo varu, lai kādu viņi arī būtu, viņus varbūt nepatika vakar, bet klau, tagad nav īstais laiks te mums ņemt un domāt par valdības gāšanu. Jā, un kā redzams grafikā, reitinga samazinājums, un tas šeit ir atzīmēts ar sarkanu lejupu vērstu bultu, ir nosacīts, sakot, jaunajiem politiskajiem spēkiem. Un pēc Rīgas Stradiņu universitātes politikas zinātnes katedras docētājas Leldes Metlis Rozentāls domām, daudz no šīm partijām sevi pozicionēja kā vakcinācijas pretinieku pārstāvis. Nu, tās zaudējušas vienojošu vēstījumu sevišķi ALDE Gobzem partija katram un katrai. Tur vairs nav skaidra tāda vienota vēstījuma, par ko tad šī partija cīnās. Nu, tā kā vienīgais vēstījums jau pirms tam bija cīņa pret vakcināciju, tad līdz ar to brīdi, kad šis te vēstījums aizvien mazāk aktuāls paliks sabiedrībā, un tīpaši šobrīd, kad tas vispār vairs ir noņēmies no dienas kārtības, es domāju, ka tas ir noteikti tas aspekts. Bet ja Saeimas vēlēšanas notiktu šodien, tad pārreķinot aptaujas datus, Saeimā iekļūtu un 5% barjeru pārvarētu 8 politiskie spēki, un tātad tie ir Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība, Nacionālā apvienība saskaņa, attīstībai par progresīvie, Latvijas Krievu savienība un arī konservatīvie. Atsevišķi tāds ir par partiju saskaņa, tai ir vislielākais kritums, un to mēs redzam šajā grafikā, aplūkojot pēdējos divus stabiņus, tātad redzam 22. februāris un 22. marts, tātad pirmspēdējais īsi pirms kara sākuma, pēdējais ataino reitingus laikā, kad karš itē pilnā sparā, un eksperti ir vienasprāts, ka tas ir saistīts ar karu Ukrainā un ar abu partijas līderu Nila Ušakovu un Jāņa Urbanoviča Krievijas agresiju nosodošo viedokli jau kara pirmajās dienās.
acīm redzot, tur iezīmējas tas, ka daļa saskaņas vēlētāju tomēr ir pietiekami radikāli noskaņoti un pietiekami prokrieviski un, kā saka, Putina atbalstoši noskaņoti, jo mēs, ja paskatāmies, protams, es saprotu, ka šie vēlētāji nav sapratuši, kur viņiem iet tālāk, jo, ja jūs, nu, ja mēs arī paskatāmies citus datus, tad mēs redzam, ka ir pieaudzis to skaits, kas nav izlēmuši, kas saka, ka viņi nezin par ko īsti balstot no 23 uz 29% pēdējā mēneša laikā, kas liek domāt, ka viņi pagaidām slēpjas šai vietā. Tas, ko mēs zinām no citām aptaujām, kad liela daļa, lielākā daļa Latvijas krievalodīgo to skaitā arī saskaņas atbalstītāji, patiesībā līdz Ukrainas notikumiem pret Krieviju baudīja diezgan silts jūtas. Jā, mēs zinām, ka Latvijas runājošā publika tās lietas redzēja ļoti atšķirīgi, bet krievalodīgajiem likās, kad nu, tie latvieši jau te nepamatot baidās, viņi pārspīlēja. Bet tagad tuvāk aplūkosim pārējās partijas, kurām ir vislielākās izredzes iekļūt 14. Saimā. Un, kā redzam, šā mēneša reitingu līdera jaunās vienotības rezultāti gada griezumā ir bijuši vairāk vai mazāk stabili, taču sākoties Ukrainas Krievijas karam, tās reitings ir ievērojami pieaudzis. Tātad redzam 22. Gada februāri un pēc tam arī 22. Gada mārtu. Tas lielākoties ir ārlietu ministra Rinkēviča nopelnis. Tā teica uzrunātie eksperti. Te es acīm redzot, domāju, ka nu, tā ir kaut kāda cilvēku uzticība ārlietu ministram, Rinkēviča kungam un valdībai kopumā, kas spēja pieņemt un skaidri paust savu pozīciju Ukrainas kontekstā. Jo es, manuprāt, nu, šis laika periods, mēs visi šobrīd dzīvojam ar un par un ap Ukrainu. Un diez vai mūsu izvēles politiskajā spektrā šobrīd īpaši ietekmē jebkādas citas lietas. Stabili reitingi ir Zaļo un Zemnieku savienībai gan pagājušā gada aprīlī, gan šobrīd par viņiem būtu gatavi balsot apmēram 13% balstiesīgo no tiem, kuri ir izdarījuši savu izvēli. Bez krasām svārstībām Nacionālās apvienības reitings, kuru jūs, ne, šis atvainot ir saskaņas reitings, bet jā, šis ir īstais Nacionālās apvienības reitings, tātad, kā jau sacīju, tas ir bez krasām izmaiņām, un sākoties karam potenciālo vēlētāju atbalsta pieaugums ir pavisam neliels statistiskās kļūdas robežās, tas ir izbrīnījis ekspertus. Šajā ģeopolitiskajā situācijā man šķita, ka būs viena sabiedrības daļa, kas varētu pārorientēties no liberālākām partijām uz nacionālāku tādu izteikti orientētu bloku, ar to es domāju šo te apvienību, bet, kā redzams, tāda virzība nav notikusi. No otras puses, ja mēs atkal nu, skatāmies tādus pretkrieviski noskaņot publiku, ja, šeit, es domāju, vairāk latviski runājošos, ja, tad mēs zinām, ka uz visām vēlēšanām nu, neba nu, Nacionāla apvienība bija vienīgā, ja, kura tur turējās pie šī pilāra. Ja. Mums taču bija jaunā konservatīvā partija, kur tā, tur pat mēģināja tiešā veidā konkurēt Nacionālo apvienību. Vienmēr arī vienotība īstenībā, nu, viņa varbūt to tā, ka nav likusi kā savu galveno lozungu, bet kā otrais, trešais lozungs, tās pašas tēmas un noskaņojumi jau turklāt ir stāvējuši. Un līdz ar karu Ukrainā ievērojams reitingu kāpums attīstībai par. Kā uzskata Arnis Kaktiņš, iemesli ir divi. Mēs redzam, ka attīstībai par ir kļuvusi populārāka. Nu, arī tur ar būtiskiem posteņiem, nu, no vienas puses tur ir aizsardzības ministrs, kam tagad ir tribīna, no otras puses jaunais konteksts ir, protams, atcēlis Covidu, kas bija viena no lielajām apartēmām. Un runājot par partiju progresīvie, skatoties gada griezumā, tās reitings kopumā ir pieaudzis, to jūs tūlīt redzēsiet. Šobrīd par viņiem savu balsi būtu gatavi atdot 8,3% no tiem vēlētājiem, kas ir izdarījuši savu izvēli. Arī Lelde Metla Rozentāla norādīja, ka šī partija, kuru agrāk uztvēra vairāk kā jauniešu partija, kļūst par plašāka vēlētāja loka izvēli. Sociologa Arņa Kaktiņa viedoklis atšķiras. Viņš pieļauj, ka progresīvo reitings martā varētu būt arī statistiska anomālija, jo eksperts neredz, kas aptaujas veikšanas laikā varētu būt ietekmējis šīs partijas reitinga kāpumu.
Bet Latvijas Krievu Savienības reitings visa pēdējā gada garumā ir bijis zems, taču sākoties Krievijas un Ukrainas karam ir neliels pieaugums. Eksperti norāda, ka daļa saskaņas vēlētāja varētu ilgtermiņā aiziet pie Krievu Savienības, bet pagaidām tas masveidā nav noticis. Stabils palicis konservatīvo reitings arī martā par 0,3 procentu punktiem pārvarot 5% barjeru. Tad lūk politisko partiju reitingi.